viņiem, boys! Hello! Hello! Jānoks, pajānoks! Lielais futbols ir ieradies Rīgā! Hearts faniem pieder arī šis klubs! Es nezinu, vai es tikšu līdz stadionam, bet tiekamies stadionā! Komandas īpašnieki ir kluba fani. Kā tas iespējams? Kāpēc gan ne? Pagājušo gadu mēs oficiāli pārņēmām kontroli pār klubu. Katru mēnesi mēs brīvprātīgi veicam maksājumu klubu kasē. Tas var būt 5, 10 vai 20 mārciņas pēc pašu izvēles. Tik tiešām, Hearts klubs kopš pagājušā gada oficiāli pieder tā faniem, jeb Foundation of Hearts. Tas ir lielākais faniem piederošais klubs Lielbritānijā. Tieši līdzjūtēji paglāba Hearts no pilnīga bankrota. Bet šis viņiem ir īpašs gads, jo Edinburgas lielākais klubs pēc 18 gadu pauzes atgriežas uz Eiropas skatuves, debitējot Eiropas konferences līgā. 2000 fanu devās līdzi komandai uz Rīgu un pusnedēļu Vecrīga bija Hearts krāsās. Jā, mēs esam atgriezušies augsta līmeņa Eiropas turnīrā. Esam tur, kur mums piederētos būt. Tas ir lieliski. Bet vai RFS ir mums gatavi? Protams. Neko šitāt neesmu redzējis pēdējos gados pilnīgi noteikti. Bet raudzīgi kopumā? Jā, nāk cilvēki klāt, kad ierauga džemperi, tad atnāk sasveicinās, piedāvā iedzert un ballēties, bet nu jā, pagaidām draudzīgi, redzēsim, kā būs pēc spēles, kad viņi zaudēs. Kā redzat, līdz stadionam tiku, paspējām pat pieslēgties panorāmas sporta ziņu tiešraidei. Tulīt jau fani arī piepildīs stadionu, visas 8000 sēdvietas būs aizpildītas un varēs sākties īstie futbola svētki. Hearts, hearts, glorious hearts, it's better to take us to live by